Ar šo vingrinājumu apskatīsim nereti saikni starp to, kas mums vēderā notiek, un sprānda veselību, jeb kaut kādu vispārējo sprānda tonusu, savilkumu, ar ko bieži vien sēdošs cilvēks sastopās ikdienā. Tātad divas lietas, kas īstenībā miedarbojās, ja, kairinātas zarnas, vēdera samazināta aktivitāte un sprānda veselība, sprānda tonus. Respektīvi apgulsimies uz paklājiņa pleca diezgan, atvainojos, jā, pēdas pleca platumā, varbūt pat bišķi plašāk, ja šeit varētu noderēt, jā, rokas gar sāniņiem. Un te būs it kā vienkārša darbība, celīši lēnām ies uz vienu pusi, skats ies uz pretējo, pa diagonālīt šādā te veidā un nāks atpakaļ. Jā. Tad pirmais elements ir tas, ka kustība uz leju ar kājām ir ieelpā. Jā. Un izelpā augšā. Un tad ir otrais elements, mums ir jāsāk just, ko dara vēders šeit. Jā, pirmām kārtām ieelpai jābūt ne tikai puncī, ja ne tikai vēdera lejasdaļā, bet vairāk laterāli, uz sāniem ar ribām. Jā, šeit vēdera augšdaļā spiediens palielinās kustībai ar kājām uz leju notiekot. Un tādā veidā mēs sākam just šeit pie ribām, starp ribām, jā, vēderā nelielu iestiepumu. Jā. Tātad, ja iegurnis griežās, rotē uz vienu pusi, kakls rotē uz pretējo pusi, mēs palielinām spiedienu šeit ķermeņa vidusdaļā, jūtam maziņu, nav liels tas iestiepums, bet viņš ir. Un tad, respektīvi, izmantojam šo te ekscentrisko, jā, audu pagarināšanos, ieelpu, un nevis ar kājām ceļam, nevis ar gurniem ceļam atpakaļ iegurnijā vietā, bet ar šo iestiepto vēderu. Mēģinām sajust, kā tas ir. Jā, es visu laiku rādu uz vienu pusi, bet mums būs jādara pēc tam uz otru pusi, tā lai jūs uzskatāmāk redzat. Jā, tātad šeit kreisā pusē vēders pagarinās, un es ar šiem iestieptajiem audiem izelpā paceļu iegurni atpakaļ. Forši patīkam sajūta vēderā, un kakls sāk lēnām vieglāk rotēties, jā, uz abām pusēm. Ielpā, jā, attālinu kājas no kakla, izelpā nāk atpakaļ. Jūs uzreiz jutīsiet, ka uz vienu pusi, jā, mugurkauliņš jums atļauj šai rotācijai notikt, gurni atļauj, vēders atļauj šai rotācijai notikt, uz otru netik ļoti. Ja kājas nav obligāti jānolaiž līdz zemē, būtībā tas arī ir tas indikators, ja jūs kājas vienkārši nometat, atslābināt uz zemes, tas nozīmē, ka jums vēders nenofiksē šo te iegurni, un jums nav neveidosies šī te miedarbība starp kakla daļu un vēderu. Jā, tā tad ieelpā ejam lejā, skats uz pretējo pusi, izelpā augšā, nesteidzamies ar elpā, mums nevajag hiperventilēties, jā, lēnām ieelpojam, izelpā, nākam atpakaļ, jā, pieceļoties atpakaļ sēdus, stāvs, jutīsiet, ka gan vēders būs dabūjis kaut kādu iestiepumiņu saraušanos, audi būs izkustējušies, gan arī kakls būs saņēmis kaut kādu nepieciešamo asinsriti pēc mazkustīgākas ikdienas. Paldies, ka skatījāties, tiekamies citos video.